šobrīd atrodamies RTA lāzercentrā. Lai sniegtu jums ieskatu materiālu apstrādes procesos ar lāzeriekārtām, esam nolēmuši kopā ar jums izveidot nelielu suvenīru par piemiņu šai dienai. Lai izveidotu detaļu, datorprogrammā ir jāuzzīmē šī konkrētā detaļa, kuru tu vēlies. Tad pēc tam šo detaļu ielādē lāzeri iekārtā, un tad pēc tam no lāzeri iekārtas var apstrādāt šo konkrēto detaļu. Mūsu uzdevums ir izgatavot šīta suvenīra nerūsējošā tērauda detaļas elementu, un lai veiktu šo uzdevumu, mēs izmantosim šo te iekārtu. Šī ir metāla griešanas sistēma, ko ir ražojis Santop, un tā kā nerūsējošais tērauds ir metāls, tad pilnīgi skaidrs, ka šī iekārta būs ideāli piemērota šī te uzdevuma veikšanai. Elementa izgatavošanai tiks izmantots 1 mm biezs metāls, taču pateicoties lāzera sistēmas maksimālajai jaudai, kas ir līdz pat 1 kW, ar to ir iespējams izgriezt detaļas arī no daudz biezāka materiāla. Tāpat iekārta ir aprīkota arī ar automātisku augstuma sekošanas opciju, kas, balstoties uz loksnes augstumu, nodrošina nemainīgu lāzera starā atrašanos fokusa attālumā no apstrādājumās virsmas, ļaujot sasniegt labāku griezuma kvalitāti. Un, lai netiktu bojēta lāzera optika, tiek izmantots kompresors, kā arī ventilācijas sistēma, pa kuru putekļi un gāzes tiek izvadītas laukā no sistēmas un telpām. Eksistē daudz un dažādas programmas, ar kuru palīdzību iespējams izveidot vēlamās detaļas skici. Taču darbā ar šo iekārtu izmantosim programmu SciPyCut, kura vektoru skici pārveido konkrētās komandās, kuru jau dators apstrādā un saprot. Kā arī definē materiālam atbilstošos griešanas jaudu, ātrumu, spiedienu un dažādus citus parametrus. Kad tas ir izdarīts, varam ķerties klāt pie detaļas izgatavošanas. Labdien, mani sauc Imants. Es strādāju RTA lāzera centrā par inženieri, un es jums pastāstīšu par lāzera markēšanu.
Lūk, šī iekārta ir paredzēta lāzera markēšanai un lāzera gravēšanai. Lāzera gravēšana ir uzrakstu uznešana uz virsmas, detaļas virsmas, nelielā dziļumā, un kad ir iegravēts uzraksts vai zīmējums, viņu var sajust ar tausti, ar pirkstiem var sajust. Markēšana arī ir uznest uzrakstu vai zīmējumu uz detaļas virsmas, bet viņu nevar sajust. Viņa detaļas virsma paliek tikpat līdzenā. Markēšanā, tāpat kā vispārējais, viss sākas ar ideju. Pēc tam ideja tiek uzzīmēta datorā, no datora ielādēta lāzerā, un tad process tiek īstenots.